Re, viss ēters ir te! Viens parastā tēkreklā un familiāru runas veidu, otrs uzvalkā un ļoti ieturēts. Tas ir slovēņu filozofs, kapitālisma, neoliberālisma un politikorektuma kritiķis Slavojs Žižeks un kanādiešu klīniskās psiholoģijas doktors intelektuālis Jordans Petersons, kas satiekas uz jaunā Rīgas teātra skatuves. Šoreiz gan aktieru Viļa Daudziņa un Kaspara Znotiņa portretējumā. Kā mēs viens otru aplikām? Abi šie cilvēki nav galējību cilvēki. Viņi kopā ar mums visiem ļoti labā valodā, paradoksālā veidā mēģina risināt lielos jautājumus, kā mums kopā tālāk dzīvot un kas ir laime. Petersons ir skumjš optimists un Žižeks ir jautrs pesimists. Jā, viņš saka, visi būs pakaļā, visi būs, saka Žižeks. Un Petersons saka, ka viss būs labi. Viss būs labi. Apkraujiet sevi ar tādu atbildības nastu, ka jūs tik tikko... Izrādes ierosme ir pirms pāris gadiem Toronto notikusi abu domātāju publiskā diskusija, kas tā arī neizvērsās par asu dueli. Arī jaunā Rīgas teātra iestudējums nekļūst par cīņu, drīzāk tas ir pretēju viedokļu pingpongs, kas ļauj skatītājam pieslieties te vienam, te otram personāžam. Tas ir ļoti aktuāls temats. Un tad kā šīs pretējās domas samierināt vienā sabiedrībā, kā panākt, ka mēs kopā spējam dzīvot, tas, protams, ir ļoti interesants jautājums. Normālā valstī šādām izraudēm nevajag būt, protams. Jo šāda veida diskusijām nav jānotiek teātri. Šāda veida diskusijām jānotiek sabiedriskajos mēdījos, šāda veida diskusijām jānotiek kultūras portālos vismaz. Kā zināms, tur nenotiek diskusija vispār. Konservatīvā un liberālā pasaules uztvere, vērtības, sieviešu un vīriešu lomas sabiedrībā, dažādu iedzīvotāju grupu līdzās pastāvēšana. Tās ir tikai dažas no tēmām, kas tiek apspriestas uz skatuves. Tiesa, bieži vien visai komiskā veidā, izraisot publikā daudz smieklu. Piemēram, Francijā poda caurums atrodas aizmugurē. Tas ir viņa paņēmiens. Skaidrot smagas, sarežģītas filosofiskas tēmas ar anekdotēm. Vienkārši tas ir viņa paņēmiens, tā viņš ņem auditoriju. Un skaidrs, ka šīs anekdotes ir, nu, tās ir trakas un aizraujošas, un, protams, ka cilvēkiem tad ir daudz vieglāk sekot. Man ļoti patīk brīvība, ko Hermans vienmēr ir savās izrādēs konceptuāli piekopis, proti atļaušanās smieties arī par lietām, par kurām sabiedrībā vairs nav pieņemts smieties. Žižeka Petersona un Daudziņa Znotiņa filozofisko domu saspēle vēroja Anete Ašmane Vilsone un Igors Tunds, Latvijas televīzija.